Re! Viss ēters ir te! Sandra Jēgina vēl pavisam nesen strādāja universitātē ar pētniecību saistītā jomā. Kādā brīdī viņa nolēma izmēģināt spēkus citā sfērā, darot kaut ko tādu, no kā pati ļoti baidās. Proti Sandra pievērsās programmēšanai. Es pieteicos uz Šīgavas Tech apmācības programmu, tiku Java programmēšanas valodas apmācībā, pabeidzu un sapratu, ka man tā lieta ļoti patīk. Un pēc apmācībām man piedāvāja darbu, bet darbs ir bijis saistīts nevis ar Java programmēšanas valodu, bet ar mākoņu pakalpojumu platformu Salesforce, kas ir ārkārtīgi populāra pasaulē. Un es piekrītu. Un tas bija labākais lēmums, ko es varēju pieņemt, jo es šobrīd jau vairāk nekā gadu strādāju šajā sfērā. Esmu ļoti apmierināta ar savu izvēli. Un vienīgais, ko es varu pateikt, ka es nožēloju, ka es to nesāku darīt agrāk. Šādas bezmaksas apmācības iespējams jau pirms 6 gadiem Anna Andersone izveidoja biedrību, kuras mērķis ir piesaistīt sievietes visdažādākajos vecumos informācijas tehnoloģiju jomai. Sadarbībā ar IT uzņēmumiem mēs sākām veidot apmācību programmas. Un pirmā apmācību programma, kas šobrīd jau notiek vairākus gadus, ir Šīgavas Tech. Tātad viņa pievienojas tehnoloģijām vai viņa kļūst tehniska. Un šīs Šīgavas Tech programmas mērķis ir dot sievietēm iespēju bez maksas apgūt kādu programmēšanas valodu vai tehnoloģiju zināšanas, lai jau sāktu darbu IT jomā. Anna Andersone skaidro, ka ik gadu vairāk kā 100 sievietes šādā veidā iegūst darbu informācijas tehnoloģiju jomā. Tiek piedāvāts arī mācības, kur cilvēki tiek tikai iepazīstināti ar tehnoloģiju jomu, paplašinot savu redzesloku. Tas notar daudzās profesijās, ne tikai programmēšanā. Dažādas mācību programmas sievietēm ir pieejamas ik pa brīdim. Šobrīd arī veidojam apmācību programmas specifiski skolotājiem un radošajiem cilvēkiem un arī medicīnas darbiniekiem. Tā kā nākamā gada laikā, 2022. Gada laikā, būs vēl jaunas programmas. Tā kā es aicinātu sekot līdzi Riga Cegels Facebook lapai, kur mums ir visa aktuālākā informācija, un tur arī redzēt visu jaunāko, bet tieši tagad, ja ir vēlme pieslēgties un mainīt karjeru, tad šīgavastech.lv. Pēc mācībām darba atrast IT nozarē nav grūti, jo šajā sfērā ir darbspēka iztrūkums. Tikmēr viena no biedrības dibinātājām Marina Petrakova, iesaistoties organizatoriskajā darbā un redzot, kādas iespējas sniedz informācijas tehnoloģija joma, gala rezultātā izveidojas savu uzņēmumu, kas piedāvā virtuālās realitātes terapiju bērniem. Es nodarbojos medicīnisko rehabilitāciju ar bērniem. Es redzēju to milzīgu tehnoloģiju pievienoto vērtību, ka es varu palīdzēt ne tikai saviem 8 klientiem dienā pacientiem, bet arī palīdzēt 1000 bērnu visā pasaulē ar kaut kādu jaunu risinājumu. Tikmēr Sandra, kur informācijas tehnoloģija jomai pievērsies tikai pirms gada, stāsta, ka šī ir bijusi lieliska iespēja viņai sākt strādāt sfērā, kas viņai patīk un kurā viņa jūtas labi. Turklāt tagad viņa saņem nesalīdzinājumu labāk atalgu. Kā pētniecībā. Iespējams mainīt savu dzīvi un profesiju ir lieliska jaunā gada apņemšanās arī citām sievietēm. Ulds Birziņš, Oto Aelts, Latvijas televīzija.